Labvakar, draugi, esiet sveicināti. Prieks redzēt jūs pēc kāda ilgāka laika. Šķiet, dažas reizes neesam tikušies, vai ne? Bijāt kopā pēdējās pāris reizes ar maniem kolēģiem, Indulu Paiču un Linārdu Rozentālu. Un tā mēs esam tikuši diezgan tālu mūsu iesveicas kursā. Vairs mums ir atlikušas nosacīti dažas nodarbības, dažas tikšanās reizes. Un ceru, ka jums visiem ir informācija iesveicas kandidātiem, proti par to, kad notiks dievkalpojumu iesveitību, kad ir kristību brīži. Tā kā jūs varat izvēlēties no ceturtdienu, 26. novembri vai sestdienu, 28. novembri. Un tie, kuri nesat kristīti, tiem būs jāpulcējas mazliet ātrāk, un jums notiks atsevišķi kristību svētbrīdis. Un visi kopā savukārt jūs pulcēsties apmēram pussešos pirms dievkalpojuma, un dievkalpojumā būs iesvētības. Atcerēsimies, ka, lai iesvētītos, tur bija daži nosacījumi, proti jānāk un jāapmeklē iesvētas nodarbības. Nu, vienkārši, lai varētu pieņemt lēmumu, izsvērtu lēmumu, informētu lēmumu, vai ne? Jo iesvētas mācības nodarbībās mēs runājam par kristietības tādām pamatnostādnēm, un lai saprastu, kādu lēmumu pieņemt, ir svarīgi dzirdēt un saprast un apzināties. Šat tad atnākt uz dievkalpojumiem. Ceru, ka lasat jauno derību, esat gandrīz jau pabeiguši. Protams, to jau nekādā veidā neviens nepārbraudīs un neatprasīs jums kādas bībeles pantus no galvas. Bet tad vēl atcerieties, līdz 11. novembrim ir jāuzraksta neliela eseja, pārdomas. Brīva apjoma, brīvā stilā, var datorrakstā, var ar roku, bet galvenais, lai ir salasāmi, kur jūs izklāstat, kāpēc tad īsti jūs gribat iesvētīties. Protams, tie no jums, kuri no 13 nodarbībām esat bijuši, piemēram, uz divām tikai. Nu nevarēs iesvētīties, draugi, ja? Vai, ja neesat apmeklējuši lielāko daļu nodarbības, nu nav labi. Tur mums vajadzēs parunāt tad, ja? Tā kā, ja jūs tā kā neesat nākuši uz nodarbībām, bet gribat iesvētīties, nu mums būs kaut kādai sarunai par šo tēmu jābūt ar jums, ja? Tad jūs pienāciet pie manis, uzrakstiet mani, sazvaniet mani, satiksimies un aprunāsimies. Tik tālu tādas vairāk tehniskas lietas šim vakaram. Tie no jums, kuri steidza tagad aizpildīt kādas anketas, gan jau aizpildīsiet. Aizpildīsiet mājās, atnesīsiet nākamreiz. Mēģināsim pievērsties tagad mūsu šī vakara tēmai. Un mūsu šī vakara tēma ir baznīcas liturģiskais gads. Kas tas tāds? Mūzika, protams, mūzika baznīcā, nevis mūzika vispār, un arī dievkalpojums. Ceru, ka esat saņēmuši arī tādu izdevus materiālu, kur ir divas dievkalpojuma kārtības. Ja? Ir jums tāds. Kas nozīmē, ka tad, kad jūs nākat uz dievkalpojumu, piemēram, ceturtdien, 6. vakarā vai svētdien, 10. no rīta, tad jums ir jāizmanto šī te dievkalpojuma kārtība, dievkalpojums Rīgas Lutera draudzē. Un tur jūs burtiski varat lasīt tā kā rakstīts, burtiski vilkt ar pirkstu līdzi, un viss notiksies tā kā šajā lapiņā ir šeit priekšā uzrakstīts. Tas mazliet atvieglo, protams, būšana dievkalpojumā. Savukārt, ja jūs nākat uz dievkalpojumu svētdienā pulksten 12, tad jums ir jāizmanto šāda
dievkalpojuma kārtība, bet tur mēs dodam arī tādas grāmatiņas dievkalpojumā pašā, un tad šajās grāmatiņās arī ir iekšā šī dievkalpojuma kārtība. Nu, un savukārt sestdienās, pulksten 6:00 vakarā, ir tā dēvētais kontemplatīvais dievkalpojums, kur arī dievkalpojumā tiek iedot atsevišķa lapiņa, tāpēc šoreiz, šovakar jums šīs lapiņas nav. Jo tā ir vienkārši saīsināta, modificēta, novienkāršota dievkalpojuma kārtība tradicionālā. Kāpēc vispār dievkalpojumi? Kāpēc vispār kaut kas būtu jādara vēl bez tā, nu, ka mēs tā iekšēji nu, ticam, ka kaut kas augstāks ir, vai tad ar to nepietiek? Tas ir jautājums, kur cilvēki ļoti bieži uzdod. Kāpēc man vēl kaut kas ir jādara, vai tad nepietiek, ja es ticu? Un atbilde ir ļoti vienkārša, viss ir atkarīgs no tā, kas ir jūsu mērķis. Ja jūs vienkārši gribat konstatēt paši priekš sevis, es ticu kaut kam augstākam, es ticu, ka Dievs ir, es pat vairāk vai mazāk ticu tam, kas tur Bībelē ir rakstīts, pienācīgi to interpretējot, es tam varu piekrist, es varu līdzdalīt tādu pasaules redzējumu. Ja jūs vienkārši gribat konstatēt, ka jūs ticat, ar to pilnīgi pietiek. Jūs esat ticīgi cilvēki, jūs ticat Dievam. Bet, ja mūsu mērķis ir, kā mēs arī to runājām, atcerties rekolekcijās par garīgo dzīvi, ja mūsu mērķis ir piedzīvot tā rezultātā, šīs ticības rezultātā, šī Nu, citādākā pasaules uzskata nekā līdz šim varbūt esam dzīvojuši, rezultātā izmainītu dzīvi, kaut kādas pārmaiņas mūsu dzīvē, tad ar ticēšanu vien ir mazliet par mazu. Tur ir vajadzīgi vēl kādi instrumenti, vēl kādi papildus līdzekļi, kuri palīdzētu mums šīs garīgās izmaiņas mūsos rosināt. Un viens no tādiem ļoti nozīmīgiem līdzekļiem, protams, ir dievkalpojums. Bet pirms mēs ķeramies klāt pie paša dievkalpojuma specifiski, nu negluži tā, ka mēs tagad iesim un lasīsim rindiņu par rindiņai. Es vienkārši mēģināšu jums izstāstīt to būtiskāko, kas ir saistīts ar dievkalpojuma kārtību. Bet pirms mēs runājam konkrēti par dievkalpojumu, konstatēsim vai pamanīsim to, ka lai mēs sevi labāk varētu saprast, lai mēs dzīvi, kuru mēs dzīvojam, labāk varētu saprast, mums ir vajadzīgs kāds atskaits punkts ārpus sevis pašiem, ārpus mūsu ikdienas rutīnas. Jo ikdienā mēs esam iegrimuši iekšā tajā visā, kas ir pierastā dzīve, ikdienas dzīve, Mēs skrienam, ejam, darbojamies, risinām kādas ikdieniskās sadzīviskās problēmas, mirklis, dzen mirkli, un mums dažkārt pietrūkst tās atelpas mazliet apstāties, norimt un paraudzīties plašāk. Kāpēc mēs vispār ejam? Kāpēc mēs vispār skrienam? Ko tas viss nozīmē galu galā priekš manis? Un tāpēc ir labi, ja mums ir kaut kādi tādi pieturas punkti, tādi krustpunkti mūsu dzīvē, kuri aktualizē, uzdod noteiktus jautājumus, palīdz aizdomāties, meklēt atbildes uz noteiktiem jautājumiem un tēmām. Mums ir tādi punkti, mums ir tādi pieturas punkti, piemēram, dzimšanas dienas. Kāpēc mēs svinam dzimšanas dienas? Protams, līdztekus tam, tur ir, protams, pragmatiskais dāvanas mums nes un mūs apsveic, un vienu reizi gadā kāds par mums atcerās vismaz, un tad mēs skaitam, cik īziņas mums ir atsūtītas, cik Facebookā kāds mums kaut ko uzrakstīs. Nu, vismaz reizi gadā mēs atgādinam par sevi, un esam priecīgi, ja kāds par mums atcerās. Un ja vēl kādu dāvanu uzdāvina, nu, faktiski vairāk neko nevajag.
Bet līdz teikšu, šim pragmatiskajam aspektam, tur ir arī mazliet šis filozofiskais aspekts. Mēs esam nodzīvojuši vienu savas dzīves gadu. Esam kļuvuši par vienu gadu vecāki cilvēki. Jā, par vienu gadu tuvāk savai nāves stundai. Un dzimšanas diena aktualizē jautājumu par laiku. Mans laiks ir limitēts. Manas dzīves laiks ir ierobežots. Ja vien, protams, jūs neticat reinkarnācijai un visām tām hinduismu un citām lietām, ja? Bet, ja jūs dzīvojat tādā caurmēra rietumnieka izpratnē, kristīgā izpratnē, dzīve mums ir viena. Un laiks, kas ir atvēlēts, ir liela vērtība. Kā es šo laiku pavadu? Kur es to lietoju? Cik kvalitatīvi? Jo man nav ne jausmas, kas ar mani notiks rīt un parīt. Kā es esmu to izmantojis, kā es gribētu to izmantot, kas varbūt man būtu jāmaina savā dzīvē, savā attieksmē un tā tālāk. Ja? Varbūt nav jāmaina nekas, varbūt mēs esam absolūti mierā ar sevi, brīnišķīgi, bet vienā brīdī par to aizdomāties. Tas ir kaut kas, ko dažkārt paveic mūsu dzimšanas dienu. Tas ir viens tāds līmenis, kurš kalpo kā tāds pieturas punkts. Ir daudz citi. 31. Decembris, 1. Janvāris, ja? Tie ir tādi, nezinu, tur varbūt Jāņi vai Līgo, vai varbūt vienkārši kādam pirmdienas rīts ir tāda dramatiska pāreja un tādas eksistenciālas pārdomas rodās pirmdienas rītā. Viss no šodienas es sākšu jaunu dzīvi, ja? Es vairs nevaru izturēt to, kā es dzīvoju līdz šim. Ja? Arī laba apņemšanās, neapšaubām. Bet ir vajadzīgi šādi pieturas punkti, kuri aktualizē mūsos noteikts pārdomas. Baznīcas liturģiskais gads, jeb vienkārši sakot baznīcas gads, kalpo vai vēlas palīdzēt, vēlas būt šāds fons, uz kura mēs varam vērot, kā pārvietojas mana dzīve. Ja, līdzīgi kā nu, parastais kalendārs, laicīgais kalendārs sākas 1. Janvārī, tad ir dažādas tur atzīmējamas dienas. Ja, nu, parastais laicīgais kalendārs pilda to pašu funkciju. Tas grib mums atgādināt kaut ko. Mums tur ir, nezinu, lāčplēšu diena, mums tur ir 18. Novembris, mums tur ir vēl kaut kādi svētki. Vairāk saistībā ar valsti, ar mūsu kaut kādu tādu pilsonisko apziņas aktualizēšanu vai motivēšanu, bet ir arī baznīcas kalendārs. Un baznīcas kalendārs grib aktualizēt un padarīt intensīvāks mūsu pārdomas tādā garīgā, filozofiskā kontekstā. Un baznīcas liturģiskais gads, kā jūs varbūt zināt, varbūt nē, sākas nevis 1. Janvārī, bet sākas ar 1. Adventa svētdienu. Ja? 1. Adventa svētdiena ir kad? Vai kāds var pateikt? 29. 1. Adventa svētdiena vienmēr ir mainīgs datums. Katru gadu cits, tāpēc, ka ir atkarīgs no tā, kurā dienā iekrīt tāda Ziemassvētka, 4 svētdienas pirms Ziemassvētkiem. 4 svētdienas pirms Ziemassvētkiem, tajā svētdienā ir 1. Advents un sākas jauns baznīcas gads. Advents no latīņu vārda adventus, nākšana, nozīmē, ka mēs gatavojamies Kristus atnākšanai. Jo, kā jau sacīja atskaits punkts, ir Ziemassvētka, Kristus piedzimšanas brīdis, tad lūk 4 svētdienas, 4 nedēļas pirms tam mēs sākam gatavoties un gaidīt. Ja? Lielveikali jau sāk ātrāk gaidīt, ja Ziemassvētku džingli jau sāk skanēt teju vai faktiski jau gandrīz jau skan, un neesmu bijis dažas dienas lielveikalā, cīm redzot. Ja? Tātad jau faktiski jau
varētu uzskatīt, ka sezona ir sākusies, ja, lielveikalā, baznīcā netik ātri. Mēs mazliet tuvāk tiem Ziemassvētkiem. Bet ideja acīm redzot, kāpēc baznīcas gads sākas nevis uzreiz ar Ziemassvētkiem, bet ar Ziemassvētku gaidīšanu, tāpēc, ka, lai kaut ko piedzīvotu, mums ir mazliet tam jāpagatavojās. Mums ir mazliet tā kā jānobriest tam. Tas ir apmēram tāpat kā fiziski bērnu piedzimšana. Tas ir kaut kāds process, kuru tu gaidi, kurā tu esi iesaistīts. Bērns vēl nav piedzimis, bet viņš veidojas, viņš top. Grūtniecība ir iestājusies, mēs lēnām pamazām kļūstam aizvien gatavāki tam, tai realitātei, ka šis bērniņš būs un mums ar viņu būs jādzīvo turpmākos 25 gadus kopā un būs viņš jāaudzina un jāčubina un tā tālāk un tā joprojām. Ja? Līdzīgi arī garīgās norises mūsos nevar vienkārši notikt tāpat uz sitienu. Tas, draugi, ir viens no iemesliem, kāpēc parasti nekad nenotiek tā, ka cilvēks ienāk no ielas baznīcā un saka, es gribētu iesvētīties, man pēc nedēļas jāprecās. Nē. Piedzīvot kaut kādas garīgas pārmaiņas mūsos, tas ir process. Tas ir process. Tur neko nevar izdarīt. Tas ir ilgstošāks process, kuram ir jāiziet cauri. Vienam tas process var būt ātrāks, vienam lēnāks, bet tas vienmēr būs process. Tas nekad nenotiek vienkārši uz sitienu. Jēzus ir sacījis tādus vārdus vienā no evaņģēlijiem, lūdziet, tad jums taps dots. Meklējiet, tad jūs atradīsiet. Klaudziniet, tad jums taps atvērts. Tas ir process. Tad, kad mēs vienā brīdī saprotam, es vēlos kaut ko sasniegt, es meklēju to, es atrodos ceļā, es klaudzinu, es piedzīvoju to, kā man tiek atvērts. Iedomāsimies, mēs nekad nebūtu dzirdējuši klasisko mūziku, mēs nekad nebūtu to dzirdējuši, un vien mēs izdomātu, es gribu, lai man patīk klasiskā mūzika. Un mēs ieslēdzam kaut kādu klasiskās mūzikas kanālu, un tur sāk pēkšņi čīgāt violas un spēlēt visi tie jocīgie instrumenti, un tur nav šis, ko mēs esam vienmēr pieraduši dzirdēt, tur SVH vai vēl kaut kas. Un mēs varētu domāt, ak, šausmas, kas tas pa murgu? Kurš vispār spējīgs klausīties klasisko mūziku? Bet ticiet man, ja mēs sāktu runāt par klasisko mūziku, ja mēs klausītos kaut kādas lekcijas par to, ja mēs paši sāktu pamēģināt spēlēt, varbūt apgūt kādu mūzikas instrumentu, ja mēs šad tad paklausītos kaut kādus skaņdarbus un dzirdētu interesantu stāstījumu par to, lēnām un pamazām mums atvērtos klasiskās mūzikas pasauli. Tas ir tāpēc, ka mēs vienkārši nebijām tam gatavi. Tam ir jābūt zināmam procesam, kuram ir jāiziet cauri. Tas ir līdzīgi tāpat kā ar dievkalpojumu. Joprojām nerunāšu konkrēti par dievkalpojumu, bet par pašu principu kā tādu. Kad jūs pirmo reizi varbūt atnācāt uz baznīcu vai ņemot vērā šos nosacījumus, nospriedāt, nu labi, nu jāiet ir uz dievkalpojumu, citādāk neiesvētīs. Un pirmo reizi atnācāt uz dievkalpojumu un varbūt nosēdāties kaut kur baznīcā, es pieņemu, ka varbūt izjūtas nebija tās brīnišķīgākās, jaukākās un labākās. Pat ja bijāt dzirdējuši, ka dievkalpojums tas ir labi, dievkalpojums tas ir kaut kas skaists un tā tālāk, drīzāk varbūt bija izjūta, ak, šausmas, ko es te daru. Visi šie cilvēki, viņi droši vien uz mani skatās, es vispār nesaprotu, kas te notiek. Pēkšņi tur iznāk ārā mācītājs, saģērbies kaut kādās jocīgās drēbēs. Tad viņš kaut ko sāk dziedāt, kaut ko sāk runāt, citi sāk atbildēt. Tad viņi ceļās, tad viņi sēžās, tad viņi metās ceļos, tad viņi sāk šķirstīt kaut kādu grāmatu, kaut ko sāk dziedāt. Kaut kādus tekstus viņi vienkārši no galvas saka, kas tas viss ir? Ja?
Un vai man tagad mesties ceļos? Es negribu mesties ceļos. Ko es tagad stāvēšu kājās, kamēr visi citi ir ceļos? Ja? Respektīvi, miljonus visādu jautājumu un varbūt pat nepārāk patīkam emociju. Kāpēc? Atkal, vienkārši iemeslu dēļ. Tāpēc, ka mēs neesam lēnām pamazām šo procesu apguvuši, tajā iegājuši un to piedzīvojuši. Tas tāpat kā ar jebko jaunu, ar ko mēs savā dzīvē sastopamies. Es atceros, kā pirms jau daudziem gadiem es mācījos braukt ar automašīnu, te pat kaut kur Pārdaugavā, un ļoti spilgti atceros to pirmo reizi, kad ar instruktoru bija jāuzsāk praktiskās nodarbības, respektīvi jābrauc. Toreiz tas laukumiņš, tāds, kur mēs satikāmies, bija pie uzvaras pieminekļa, un es tagad tur iekāptēju viņa mašīnā, apsēžos pie stūres, viņš man tur parāda, kur tur kādi kloķi, kādi pedāļi, stūri, un mazliet padzenājis mani pa to laukumiņu, viņš saka, nu, davai pa iehaļi. Es saku, kudā? Na uļicu. Ja? Viņš saka, braucam. Es saku, uz kurieni? Ārā uz ielu. Ja? Pirmo reizi apsēdies vispār viņam blakus, knap aptvēris, kur kas, kāds pedāls, viņš saka, jābrauc uz ielu. Un mēs izbraucām uz uzvaras bulvāru. Ja? Mašīnas, tramvaji, zīmes, cilvēki, luksafori, distances, attālumi, var sakot, nosvīdis tur varēja braukt. Ja, tie no jums, kuri ir gājuši šim procesam cauri vai varbūt šobrīd šim procesam iet cauri, jūs tā kā atpazīstat ja, šīs zināmās grūtības. Ja. Šodien, daudz gadus vēlāk, tie no jums, kas arī braucat jau gadiem ilgi, jūs zinat, kur problēmas. Visas šīs kustības ir pierastas, automātiskas, mēs varam ēst sviestmaizi, runāt pa telefonu, ar kāju stūrēt stūri, ja, un mums liekas, Viss ir kārtībā, ja? Savā ziņā jā, bet tā nekad nevajag darīt. Ja? Bet ideja ir kāda? Mums ir pieredze. Mēs esam to darījuši, to tehnisko pusi, to mehānisko pusi. Esam darījuši tik daudz, tik bieži, tik daudzas reizes, ka tehniskie jautājumi mums vairs nepastāv. Mēs automātiski slēdzam ātrumus, mēs dzirdam, kā motors strādā, kurā brīdī jāpārslēdz, kad viņš var noslāpt, kad ir jāuzgāzē. Mēs vērojam ceļu, mēs ar periferu redzi pamanam lietas, un mēs varam braukt un baudīt dabu, skatus un tā tālāk un tā joprojām. Tur ir vajadzīgs šis process sākotnējais. Tā vienkārši iesaisties uzreiz mašīnā un gribēt aizbraukt, nav iespējams. Mūsos ir jānotiek jāuzkrājas zināmai pieredzei, ir jāuzkrājas zināmām pārmaiņām, un vienā brīdī mums atverās, un visas lietas sāk notikt tieši šķiet pašas no sevis. Ja? Lūk, tāpēc baznīcas gads nesāks uzreiz ar kaut kādiem lieliem svētkiem, bet tas sāks ar šo gatavošanās posmu, ar adventa laiku, kad lēnām un pamazām mēs virzāmies pretī tai kulminācijai, ka Dievs ienāk šajā pasaulē. Dievs top redzams, jeb kā mans kolēģis Juris Rubens savā grāmatā Dievs ir tepat raksta, Dievs sevi pārtulko cilvēkā. Ja? Tātad, Piedzimst Kristus, Dievs sev pārtulko cilvēkā. Un faktiski baznīcas gads seko Kristus dzīves nozīmīgākajiem notikumiem. Kristus piedzimšana, Ziemassvētku vakars, katru gadu viens un tas pats, katru gadu mācītāji mēģina izdomāt, ko vēl es varētu pateikt ja, šajos Ziemassvētkos. Jo vēsts ir vien un tā pati, viss tur ir viens un tas pats. Ja. Un nav jau, protams, tā, ka viņš tur izvēl kaut kādu 90. Gadas prediķi, kur vienkārši 30. Reizi ir nolasījis no kanceles. Ja? Tur katru reizi ir kaut kādas nianses, kuras mēģinam atrast, katru reizi kaut kādus akcentus ieraudzīt jaunus. Un beigās pati dzīve aizvien piedāvā kaut kādus jaunus izaicinājumus. Ja?
Citiem vārdiem sakot, kāpēc, kā vēl varētu salīdzināt, kas ir baznīcas gads, kāpēc ir vērts pamanīt, ka tāds baznīcas gads ir un kāpēc ir vērts tajā skaitā nākt regulāri uz dievkalpojumiem un caur dievkalpojumiem šo baznīcas gadu iziet. Atcerieties, mēs runājām te vienā reizē rekolekcijās par meditāciju. Mans kolēģis Induls Paičs jums vairāk par to stāstīja, un proti mēs šeit šajā draudzē praktizējam tā saucamo klusuma meditāciju, proti, kad mēs vienkārši sēžam un nosacīt klusējam un neko cenšamies specifiski nedomāt. Bet meditācijas tehnikas ir dažādas. Un ir, piemēram, tāda veida meditācijas vai kontemplācijas tehnikas, kuras paredz, ka cilvēks, piemēram, atkārto kādu lūkšanu. Un nereti jūs esat redzējuši dažādās reliģijās lieto lūkšanu krellītes, ja? Kur tu pasaki šo konkrēto lūkšanu un tu pabīdi to krellītu uz priekšu. Tu pasaki vēlreiz to lūkšanu, un tu pabīdi to krellītu uz priekšu. Un tādā veidā tu zini, cik reizes tu esi šo lūkšanu pateicis. Ja? Respektīvi, kas ir mērķis šāda veida meditācijai? Mērķis ir, ka tā lūkšana, vai tas bībeles pants, vai kaut kāds attēls, kuru tu vizualizē sevī, un ka tu to dari pietiekami daudzas reizes, viņš tā kā atstāja nospiedumu tevī. Ja? Ka tu to atkārto, tu to vizualizē, tas atstāja nospiedumu tevī. Draugi, tas ir tieši tāpat, kā darbojās reklāma televīzijā. Ja? Kad jūs ieiet veikalā un jums vajag veļas pulveri, labākais, protams, ir nu, tas, kuru jūs visbiežāk esat redzējuši televīzijas reklāmās. Ja? Vai zobu pasta vislabākā ir nu, tā, kuru jūs esat redzējuši visbiežāk televīzijas reklāmās. Mēs esam tā veidoti, ka kaut ko konkrētu atkārtojot, tas atstāja mūsos nospiedumus. Lūk arī atbildi, kāpēc nepietiek vienkārši ar ticēšanu, ka kaut kas augstāks ir, ja mēs gribam piedzīvot pārmaiņas. Lai piedzīvot pārmaiņas, lai apgūtu kaut kādu jaunu dzīves veidu vai jaunas prasmes, tas ir jāatkārto. Un redziet, baznīcas gads, es teiktu, ir tādas lielas lūkšanu krelles. Ja? Vai tāds liels rats, kas vienkārši lēnām katru dienu vai katru svētdienu pagriežās par vienu pozīciju uz priekšu. Ja? Pirmais advents – konkrēta tēma. Otrais advents – konkrēta tēma. Trešais, ceturtais un skat Kristus piedzimšana – cita tēma. Vecgada vakars, jaunā gada sākums – vēl viena tēma. Zvaigznes diena, kā austrumu gudrie nāk apciemot jaunzimušo Jēzus bērnu – vēl viena tēma. Ja? Ja Ziemassvētkos mēs runājam par to, ka Dievs ir ienācis pasaulē, tad zvaigznes dienā mēs runājam par to, kā tad mēs cilvēki atrodam ceļu pie viņa? Kādā veidā tad austrumu gudrie nonāca līdz mazajam Jēzus bērnam? Kas ir mūsu ceļi? Kā mēs nonākam līdz ticībai, līdz šai pieredzei, ka Dievs ir un tam ir kaut kāda reāla ietekme uz mūsu dzīvi? Kas ir tie mūsu ceļi, kā mēs nonākam pie šīs garīgās pārliecības? Ja? Un tā nedēļa pēc nedēļas šis lielais, tā sakot, baznīcas rats pabīdās pa vienu vienību uz priekšu un mēs piedzīvojam jaunu tēmu, jaunu aktualizāciju. Un redziet, ja jums tas ir svarīgi, ja jūs apzināties sevi kā kristīgus cilvēkus un saprotat, tas ir viens pasaules redzējums, kas man ir tuvs, kurā es gribu nostiprināties, kas palīdz man dzīvot, kas palīdz man orientēties, kas palīdz man saprast šo pasauli, un jūs sākat nākt uz dievkalpojumiem.
iziet vienu ciklu, teiksim, vienu gadu. Katru svētdienu esat bijis dievkalpojumā. Es jūs izaicinu. Pamēģiniet. Vienu gadu katru svētdienu būt dievkalpojumā. Liels izaicinājums, es saprotu. Bet ideja ir kāda? Vienu gadu jūs izaicināt šo ciklu. Nākamā gadā sāks viss no jauna. Atkal pirmais advents, otrais advents, trešais advents, ceturtais advents, Ziemassvētki, Vecgada vakars, Zvaigznes diena un tā tālāk un tā joprojām. Un iedomājieties, ka jūs gadiem nākat uz dievkalpojumiem. Kā nesen mēs sveicām vienu mūsu draudzes locekli, kurš ir šajā draudzē kopš 1953. Gada, ja nemaldos. Iedomājieties, cilvēks ir draudzē kopš 53. Gada. Ja? Tad ir skaidrs, ka tas viss, ko mēs tur piedzīvojam, ko mēs dzirdam, kam mēs ejam cauri, tās tēmas, kas tur aktualizējas no gadu uz gadu, protams, ka tās mūs ietekmē. Tās palīdz mums raudzīties uz citādāk, uz lietām šajā pasaulē, saprast citādāk, domāt citādāk. Un lūk, tas ir tas mērķis, kas mums pašiem ir jānoformulē. Ko es gribu? Ja es neko negribu, vienkārši salaulājiet mūsu mācītā. Ja? Un tas ir viss, un mēs jūs liksim mierā uz atlikušo, nu, varbūt bērnīšu piedzimst, tad gribēsim viņu nokristīt. Ja? Bet principā, ok, skaidrs, bet ja mēs tiešām gribam kaut ko personīgi piedzīvot, tad baznīcas gads un dievkalpojumi saslēgti kopā šajā sistēmā ir viens no efektīvākajiem, jā, lēns instruments. Lēns, bet ļoti iedarbīgs instruments, kā piedzīvot garīgas izmaiņas mūsu dzīvē. Pēc tam, kad esam kopā piedzīvojuši Zvaigznes dienu un domājuši par to, kādā veidā mēs atrodam ceļu pie Dieva, ir tāds garāks periods, nu ne pārāk garš, bet tomēr, kad nekādu specifisku atzīmējumu svētdienu baznīcā nav, bet drīz vien mēs piedzīvojam ciešanu laika sākumu, jeb gavēņu laika sākumu, kas iesāks ar pelnu dienu, kurā mēs atgādinām to, kas mēs esam. Un tur ir tas skaistais Bībeles teksts, kad no pīšļiem tu esi nācis un pie pīšļiem tu atkal atgriezīsies. Ja? Mēs apzināmies savu ierobežotību, mēs apzināmies savu īslaicīgumu, mēs apzināmies savu jā, tādu mirklīgumu, nepastāvīgumu. Ja? Mēs nākam no šīs zemes elementiem un vienā brīdī mēs kļūsim atkal par šīs zemes elementiem. Ja? Un pelnu diena šīs eksistenciālās pārdomas par to, kas ir dzīve, ko nozīmē būt dzīvam cilvēkam, kādā veidā nāve ietekmē, nu, saprašana par nāvi, par savu mirstīgumu, kā tā ietekmē manas dzīves kvalitāti. Ar to sākas manis minētais ciešanu, jeb gaveņu laiks, kad turpmākajās svētdienās līdz pat lielai piekdienai, kad Kristus tika piesists krustā un līdz pat svētdienai, lieldienām, Kristus augšāmcelšanās svētkiem, kur šajās te gavēņa jeb ciešana laikā tiek aktualizēts jautājums jā, par ciešanām, par grūtībām, par sarežģījumiem, par kārdinājumiem, par visu to, kas mums ir jāpārvar ejot cauri šai dzīvei. Kāda veida ir šīs grūtības pārbaudījuma kārdinājumi? Kas ir labākie instrumenti, kā mēs varam tam tikt pāri? Kāda tam nozīme vispār ir? Ka mums ir šādas šķietami negatīvas pieredzes? Vai ir iespējama dzīve vispār bez grūtībām ciešanām? Un ja nē, kā jēgpilni šo dzīvi nodzīvot? Dažkārt par spīti vai varbūt pat pateicoties kaut kādām sarežģītām pieredzēm. Ja? Jo, kā mēs labi zinām, dažkārt labākās lietas ar mums sāk notikties tikai pēc tam, kad esam izgājuši cauri šīm rūgtajām pieredzēm un guvuši sāpīgas, bet patiesas atziņas. Ja?
Nu, lūk. Kristus augšāmcelšanās svētki, kuriem seko pēc tam jau kaut kādā brīdī, kaut kādos kontekstos minētā debesbraukšanas diena, vasaras svētki, kad runa ir par svētā gara neredzamo klātbūtni cilvēku dzīvēs, kas ienāk. Un baznīcas gada ietvaros šis pirmais pusgads, ja tā varētu teikt, noslēdzas ar trīsvienības svētkiem, kad mēs domājam, kā tad tas ir iespējams, ka Dievs ir viens un tomēr trīs. Šī mistērija, šī loģiski neatrisināmā teiksim, realitāte, kas ir daudz plašāka par mūsu spēju to loģiski aptvert un izprast. Baznīcas gada ietvaros, pirmais pusgads noslēdzas, un tad seko tāds nu, nosacīti bezsvētku periods, līdz, lūk, tur mūžības svētdienai, un pēc tam atkal pirmais advents, un sākas atkal viss no jauna. Bet atkal mazliet zīmīgi. Baznīcas gadā ir pirmais periods, kur mēs intensīvi runājam par to, kas notiek Kristus dzīvē, un tad ir otrais pusgads ir tāds nosacīt tukšs laiks, kad mēs esam aicināti aizdomāties par to, kas notiek manā dzīvē. Mēs esam vērojuši, kā Dievs, tā sakot, ir runājis uz mums, ko mēs varētu pateikt viņam. Mēs esam vērojuši Kristus dzīves notikumus, kādā veidā mūsu dzīve ir ieraugāma caur šiem, un kas būtu mūsu atbildi uz to visu. Tā kā baznīcas gads, kā jau to mēģinu jums argumentēt, nevis vienkārši, nu tāpēc, ka tāpēc, bet ļoti konkrēts instruments, varētu pateikt ļoti precīzs instruments, kuru uzdevums ir pamodināt mūsos un aktualizēt mūsos noteikta veida pārdomas. Gadu no gada, gadu no gada. Un kā jau teicu, baznīcas gads ir cieši sajūgts kopā ar dievkalpojumu, jo baznīcas gads nenotiek vienkārši tāpat. Nu, protams, var jau nopirkt baznīcas kalendāru, atcerties rekolekcijās rādīt to, kur lozunga vārdi, ja, kur šie bībeles panti katrai dienai. Var jau nopirkt baznīcas kalendāru, vienkārši tur skatīties, šodien mūžības svētdiena, ja, vai šodien pirmais advents, vai nu tā. Un, nu, nekas jau tā nemainās. Bet tieši dievkalpojums un būšana baznīcā, būšana kopā ir tā vieta, kur šīs tēmas tiek aktualizētas. Tie no jums, kas esat bijuši dievkalpojumos, un varbūt ne tikai reizi gadā uz Ziemassvētkiem, kur vienmēr baznīcā eglīte neskapēc stāv, ja? Nu, kā aizēja, tā vienmēr tur eglīte stāv, jocīgi. Bet tie no jums, kas esat bijuši baznīcā dažādos gada periodos, būsit pamanījuši, ka mainās krāsas. Nu, vismaz varbūt, teiksim tā, lielākajās baznīcās vai lielākajās draudzēs krāsas, proti tās krāsas, kas ir uz altāra apmalītas vai, teiksim, altāra pārsegs vai tur tas pārsegs kancelē, tās krāsas mainās. Mācītājiem mainās krāsas tām šallēm, kas viņiem ir uz tā baltā apģērba, ja, stolas tā saucamās. Tad viņas ir baltas, tad viņas ir zaļas šīs krāsas, tad tās krāsas ir sarkanas, tad viņas ir violetas. Arī šīs krāsas seko līdzi baznīcas gadam. Lielajos svētkos vienmēr ir balts. Baltais, nu ne tāpēc, ka Ziemassvētki un mūsu puslodē vienmēr ziema tajā laikā, bet baltais kā šķīstības krāsa, kā tā krāsa, kas ietver visas krāsas sevī. Ja? Baltais šķīstības dievišķā krāsa. Piemēram, adventa laikā, kas tagad būs, mūsu baznīcā zilā krāsa. Zilā kā cerību krāsa. Ja? Mēs gaidām, mūsos ir kādas ilgas, mūsos ir kādas cerības. Mēs gaidām šīs cerības piepildāmies. Ja? Adventa laika zilā krāsa. Vai, piemēram,
vasaras svētku diena, svētā gara svētki, sarkanā krāsa, jo apustuļu darbu grāmatā tā vīzija ir tāda, ka tad, kad svētais gars nāk, nu tas ir tā kā tādas ugunīgas mēles parādās pār cilvēkiem. Ja? Tas ir tik, tā ir tik intensīva pieredze, tik ugunīga pieredze, tik tāda iededzinoša cilvēku motivējoša pieredze, ja? Ka tas tiek attēlots kā tādas lies un mēles. Respektīvi, ne tikai tas, ko mēs tur dzirdam, par ko runā baznīcā attiecīgajā svētdienā, bet arī krāsas, nu tādi vizuāli, tā sakot, maņas tiek uzrunātas mums. Ja? Un, protams, arī mūzika. Arī mūzika katram no gada laikiem vai katrā no svētkiem ir mazliet sava. Dziesmu grāmatā, tajā grāmatā, kur tad visi tur šķirst un dzied tur tās dziesmas dievkalpojuma laikā. Starp citu, kā viņi zina, kuras dziesmas jādzied? Tur tā stāfelītes ar tiem cipariņiem. Tur ir dziesmu numuriņi rakstīti virsū. Ja? Respektīvi, dziesmas arī ir dažādām sezonām vai dažādiem svētkiem dziesmu grāmatā. Tur ir dziesmas, kas ir Ziemassvētku dziesmas, tur ir dziesmas, kas ir adventa laikam, tur ir dziesmas, kas ir specifiski lieldienām sarakstītas. Un mūzika vispār. Mūzikai vispār, ne tikai baznīcā, bet principā cilvēku dzīvē ir ārkārtīgi liela nozīme. Es domāju, mēs, nu, mums nav jāpārliecina par to, jo mūzika uzrunā cilvēku daudz dziļākā līmenī nekā mūsu vārdi, kurus mēs sakam viens otram. Ja? Kāda skan fona mūzika vai kādu mūziku mēs klausāmies, tā mūzika mūs uzrunā emocionāli. Ja? Mūzika var izmainīt mūsu noskaņojumu esošo, vai dažkārt, ja mēs paši uzliekam kaut kādu mūziku, tad mūzika dažkārt izsaka mūsu iekšējo noskaņojumu. Ja? Bet mūzika katrā ziņā ir daudz dziļāks, emocionālāks komunikācijas veids. Un ar mūziku ļoti daudz ko var panākt. Ja? Atkal, paskatieties reklāmas kādreiz. Izslēdziet reklāmai skaņu. Paskatieties, kā reklāma izskatās bez skaņas. Ieslēdziet skaņu. Kāds ir efekts? Ja? Vai paskatieties kaut kādus, nezinu, raidījumus vai kaut kādus sižetus. Jūs pamanīsiet, cik dažkārt tie ir tendenciozi sižeti. Un cik ļoti svarīgi, kāda mūzika tur skan apakšā, brīdī, kad jums stāsta kaut kādas ziņas, piemēram, ja, par bēgļiem, piemēram, vai tur par kaut kādu noziegumu izdarīšanu, vai kaut kādu korupciju, vai kaut kādiem tur politiķiem. Pievērsiet kādreiz uzmanību, kas ir fona mūzika, ja, un jūs pamanīsiet, ka tā tur nebūt nav nejauša. Vai savukārt kādreiz, kad jūs skatāties filmas, pievērsiet uzmanību atkal, kāda mūzika skan fonā. Mūzikas uzdevums ir pastiprināt to reakciju mūsos, kas notiek, kad mēs skatāmies uz attēlu. Ja? Tur kaut kādā šausmenē, tur kaut kas tulīt notiksies, un tur fonā kāda vijole tā tur čīgā, ja? Nu, tās uzdevums ir radīt noskaņojumu attiecīgo, lai mēs vairāk baidītos, ja? Vai mēs būtu vairāk emocionāli un nevarētu noturēties un sāktu raudāt tieši šajā minūtē, kad uz ekrāna ir šis kadrs. Ja? Mūzikai ir ļoti, ļoti liela nozīme. Bet sapratīsim pareizi. Mūzika jau nav tikai, lai manipulētu ar citiem cilvēkiem. Mūzika Mēs paši klausāmies mūziku, mēs paši izvēlamies mūziku. Mūzika, nu, palīdz mums, palīdz. Tā kādreiz mūs uzmundrina, kādreiz mūs uzlādē, kādreiz mūs iepriecina, kādreiz nomierina savukārt. Ja? Esam tur nikni, dusmīgi uz kaut ko, nu, tad uzliekam kaut kādu mierīgāku mūziciņu. Vai tieši otrādi uzliekam kaut kādu tārdu, kur varam izārdīties, nedarot pār citiem, protams. Ja? Bet respektīvi,
ar mūzikas palīdzību mēs kaut ko pasakām par to, kas notiek mūsu iekšienē, mūsu emocijās, mūsu pārdzīvojumos. Nu, lūk, dziesma, kas ir dziesma? Tas ir teksts plus mūzika. Jūs zināt, dzejoli ir grūtāk iemācīties nekā dziesma. Tāpēc, ka dziesma ir melodija, un teksts, kuram klāt ir melodija, to var vieglāk iemācīties. Un dziesma vieno cilvēkus. Ja? Kad mēs hokeja arēnā visi dziedam olē, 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 ja? Un jūtam līdzi mūsu, nezinu, hokeja komandai vai vienalga kādās sacensībās. Kas tas ir pa vienojošu brīdi? Ja? Vai kad mēs, nezinu, Daugavmalā stāvam un dziedam Latvijas himnu vai vēl kaut ko, vēl kaut ko. Mūzika spēj konsolidēt, apvienot cilvēkus. Un tādējādi pastiprināt to kopīgo izjūtu, ko mēs tajā brīdī jūtam. Draugi, baznīcā mūzikas uzdevums ir tieši tās pats. Tā izsaka mūsu iekšējos stāvokļus, tā cenšas pateikt kaut kādu, paust kaut kādu iekšējo garīgo pārdzīvojumu. Tāpat kā arhitektūra, piemēram. Ja? Atkal, var sacīt, var kritiski teikt, ar arhitektūras palīdzību mēģina manipulēt ar cilvēkiem. Ja? Nu, ja jūs esat bijuši kādreiz lielajās Eiropas katedrālēs kaut kur, jūs ieejat tur, tāds mazītiņš cilvēciņš, tajā milzīgajā katedrālē, un jūs sajūtaties tik mazs, tik niecīgs, un bez maz vai sākat ticēt, ka Dievs ir. Ja? Bet būdams ateists, jūs saprotat, nē, ar mani šeit mēģina manipulēt. Ja? Šī baznīca ir uzcelta liela tikai tāpēc, lai radītu manī šo mazvērtības sajūtu. Daudz cilvēku tā uzskata. Viņi kritizē baznīcas, ka tās ir celtas apzināti tādā veidā, lai ietekmētu cilvēku apziņu. Bet paskatīsimies no otras puses. Arhitekts, kurš ir zīmējis šo katedrālu, kurš ir veidojis šo bildi, viņš tajā ir ielicis savu personīgo izjūtu. Viņš tajā ir ielicis savu eksistenciālo pārdzīvojumu. Viņš ir paudis ar to, kas ir mana pieredze, kad es domāju par vietu, kur es gribētu sastapties ar Dievu. Ja? Respektīvi, viss nav tikai funkcionāls, viss nav tikai utilitārs, pakārtots kaut kādām vajadzībām tehniskām. Atcerieties, mēs vienā brīdī runājām arī par šo telpu, cits starpā par šo draudzes namu. Nu, mēs jau varējām uzcelt kaut kādu metāla būdu, ofisu, ja, tādā rimī tipa kastē, te atnākt, visi apsēsties un parunāties. Ja. Bet ir pilnīgi citas izjūtas, ja mēs varam ienākt šādi veidotā un būvētā telpā. Tā raisa cita veida pārdomas, cita veida aktuālas tēmas mūsos raisās. Ja? Ar baznīcu un ar baznīcas mūziku ir tas pats. Viena problēma, ko es labi apzinos un kuru cilvēki arī diezgan jautā vai uzdod jautājumu, bet mācītāji, kāpēc tajā baznīcā jums tā mūzika ir tik bēdīga, tik tāda depresīva, ja? Tur tie korāļi tādi, nu tā kā no, es nezinu, no kuriem laikiem, ja? Taisnība, piekrītu, tā ir, ja? Luteriskajā baznīcā, vismaz Latvijā, tā korāļu, tā dziesmu dziedāšana, ir saistīta ar ļoti senu vēsturi, ja, līdz pat 18. dažkārt 17. Gadsimtam, klasiskie luterāņu korāļi. Ja. Lai gan aizvien ir mēģinājumi ienest arī baznīcas mūzikā kaut kādus mūsdienīgākus akcentus, un tagad kā reizi nosacīt nesen ir iznākusi jaunā dziesmu grāmata. Gadiem ilgi gaidījām, visa baznīca gaidīja, beidzot ir iznākusi jaunā dziesmu grāmata,
Un tur ir ne tikai vecie korāļi, tie sērīgie, bēdīgie, depresīvie, lai gan ne visi tādi ir, protams, bet tur ir arī mūsdienīgas dziesmas, tur ir arī pavisam mūsdienīgas dziesmas, kuras dzied nu, nosacīti dažādas slavēšanas grupas ar moderniem mūzikas instrumentiem, nu tādas popsīgas, teiksim tā, lietojot šādu vārdu. Ja. Respektīvi, ļoti dažāda mūzika skan baznīcās. Mūsu baznīcā arī, ja jūs nākat uz dievkalpojumiem, jūs varat kādreiz dzirdēt, nu, protams, korāls ir korāls dziesma, kuru mēs visi kopā dziedam, tā ir dziesma, kāda viņa ir dziesma grāmatā, bet dažkārt pirms un pēc korāļiem vai kaut kādos brīžos, kad, piemēram, ir vakarēdiens, kur ir tāda garāka pauze, kur nekas netiek runāts un stāstīts, kur vienkārši ir fona mūzika, tur dažkārt ērģelnieces mums uzspēlē arī kaut ko tādu mūsdienīgāku, kaut ko no, nu, tādas mūsdienu pop kultūras, rock mūzikas un tam līdzīgi. Ja? Tā kā mēs šajā ziņā esam diezgan atvērti un nebaidāmies no mūzikas. Jo, kā jau es sacīju, mēs apzināmies mūzikas ļoti lielo nozīmi. Un atcerieties, tie no jums, kas piedalījāties rekolekcijās, mums bija kopīgais svētbrīdis, kur mēs kopīgi lasījām tekstus, ja, svētbrīdī tur lūkšanas, kopīgi lasījām psalmus un tam līdzīgi. Un ko mēs mācījāmies? Mēs mācījāmies runāt kopā, sinhroni, dzirdēt vienam otru. Tad lūk, dziesmu dziedāšana dievkalpojumā ir tieši tāda pati garīga prakse. Mēs esam spiesti dziedāt vienā ritmā, vienā melodijā, mēs esam spiesti ieklausīties viens otrā. Un mums katram ir sava unikāla balss. Jūs zināt, ka cilvēka balss ir tikpat unikāla, kā viņa pirkstu nospiedumi. To nav iespējams imitēt. Tāpēc, ka balss veidojas balss saitēs, un tās ir fizisks katram savas unikālas. Ja? Tad iedomājieties, sanāk kopā vieni 300 cilvēki, piemēram, svētdienas dievkalpojumā, unikāli, atšķirīgi, dažādi cilvēki, un mēs visi dziedam dziesmu. Un tajā brīdī mēs visi esam vienoti. Tas mūsu katra unikālais es ir saplūdis kopā tajā vienā mēs. Mēs esam šeit kā kopiena, kā līdzīgi domājoši cilvēki, mēs piedzīvojam šeit to savstarpējo vienotību. Ja? Un tik līdz kā kāds sāk dziedāt puspantiņu ātrāk vai puspantiņu vēlāk, ja? Tas ir uzreiz redzams. Momentā ir jūtam šī disonance, un mēs saprotam, kāds tur vienkārši nefilmē laukumu, tur ir aizdziedājies kaut ko. Ja? Man ar tā dažkārt ir gadījies. Visi pabeiguši, es turpinu dziedāt kaut kādu iemeslu dēļ. Ja? Nu, lūk, tā kā instrumenti, garīgie instrumenti, kur uzdevums ir palīdzēt mums piedzīvot pārmaiņas, minētais baznīcas liturģiskais gads, krāsu maiņa, mūzika, tie visi ir ļoti konkrēti instrumenti, kur iedarbojas uz mums. Un kā jau sacīts, tas viss ir kopā sajūgts ar dievkalpojumu. Dievkalpojumi, lai cik dažādi tie būtu, nu, šai gadījumā es runāju par tā saucamajām tradicionālajām konfesijām, kuru nu, vēsture ir mērāma, teiksim, gadsimtos, un šīs konfesijas, šīs kustības pastāv pietiekami ilgi. Lai cik atšķirīgi būtu dievkalpojumi, tiem visiem ir daži pamatelementi, kuri tur vienmēr būs. Kas ir šie daži pamatelementi, kuri vienmēr būs klātesoši jebkurā dievkalpojumā? Bet kas vispār ir dievkalpojums? Vai tā ir tāda norise, kur mācītājs teica, mums katru svētdienu jāiet? Un varbūt ne tikai mācītājs, īstenībā pats Dievs
ar savu lielo grāmatu tagad skatās, kurš no jums bija, kurš nebija, rūpīgi veic piezīmes un tad piestādīs rēķini jums dzīves beigās, vai nedēļas beigās, vai mēneša beigās, vai gada beigās. Mums dažkārt liekas, ka dievkalpojums ir kaut kāda tāda nodeva. Nu, apmēram, tā kā nodokļi ir jāmaksā, nu, tad arī te nu, jāiet uz to dievkalpojumu. Ja? Baigi jau negribās, bet nu, jāiet. Ja? Ka mēs tādā veidā, nezinu, bez maz vai dievam tā kā pakalpojam, nu, lai viņam nav skumji, atcerties to salīdzinājumu ar vitrāžu, mūsu dzīve kā vitrāža, un tur baznīciņa stūrītī. Nu, apmēram, tā kā šajā bildē. Ja? Es te dzīvoju savu dzīvi, un tur stūrītī baznīciņa, tur es aizēju dieviņu apciemot, apstīties, kā viņam klājas, lai viņam nav skumji, šat tad aizēju. Nu tā, atrādīties, parādīties, esmu bijis. Bet dievkalpojums, draugi, nozīmē nevis, ka mēs kaut kādā veidā izdarām pakalpojumu dievam, vai mēs ar to kalpojam viņam, it kā viņam kaut ko vajadzētu. Bet dievkalpojums nozīmē dievs kalpo mums. Dievkalpojums ir tāda noris, kuras uzdevums ir palīdzēt sakārtot mūsu. Piedaloties dievkalpojumā, piedaloties dievkalpojumos, tā ir tāda veida pieredze, kura sakārto, organizē mūsu iekšējo izjūtu par pasauli, par dzīvi. Ja gribat, varam lietot tik triviālu apzīmējumu, kā dievkalpojuma uzdevums ir mūs uzlādēt, uzpildīt mūsu iekšējās garīgās baterijas, kuras ikdienā mēs tērējam, mēs sevi tērējam, mēs sevi iztērējam. Un tad lūk reizi nedēļā mēs sanākam kopā un atkal tiekam salikti, nu kā tādi puzles gabaliņi varbūt pat, ja? Kur ikdiena mūs saplosa, izmētā uz visām pusēm, mēs esam tādi dezintegrēti, tādi izārdīti, iztukšoti. Tad svētdienas un dievkalpojuma uzdevums ir atkal mūs salikt kopā. Iedot atkal kaut kādu pamatu zem kājām, iedot kaut kādu fonu izjūtu, iedot kaut kādu ietvaru, kas tad es esmu, kas ir mana dzīve, prieš kam es dzīvoju, ko tas viss nozīmē. Mazliet par to mēs runājām arī pie tēmas par trešo bausli, tev būs svēto dienu svētīt. Ja? Ka reizi nedēļā ir tāda diena, kur mēs nedaram ierastās lietas. Mēs neskrienam, neārdamies, nestrādājam, nebīdam biznesu, nemēģinam paši nokontrolēt savu dzīvi. Bet ir viena diena, nedēļā, kur mēs ļaujam, lai Dievs pie mums darbojas. Un viņš darbojas caur dievkalpojumu. Bet kā jau teicu, tur ir vajadzīga mazliet pacietība. Tas nav ātri. Tas nav ātri. Tas tāpat kā, nezinu, atkal salīdzinājumu ar bankas procentiem. Ja? Tas nav Es nevaru vai jūs atcerties, bet vismaz varbūt teorētiski zināt, 90. Gadu pirmajā pusē bija tāda banka, kas solīja cilvēkiem teju vai 90% peļņu. Banka Baltijas saucās. Ja? Nu tā, ka tu aiznes savus 100 latus, ja? Un tev vienkārši 90 iedod pēc mēneša vēl klāt. Nu fantastiski, ja? 90% peļņi. Nu, vai nav brīnišķīga dzīve? Ja? Un saprotiet, ja jums kāds soli 90% peļņu, bēdziet no turienes, cik ātri vien iespējams. Ja? Jo ir skaidrs, ka tie ir meli. Tas vienkārši tā nenotiek. Vai arī, ja notiek ļoti īsu brīdi, un to sauc par piramīdu. Ja? Normālos apstākļos, man nav ne jausmas, cik bankas šobrīd dod procentus? Vienu? Ja? Tik tālu esam nogājuši jau. Agrāk bija 90, ja? Tagad vienu. Esmu dzirdējis, ka pat esot bankas ar negatīvu likmi, ka ja jūs gribat turēt bankā savu naudu, jums ir jāpiemaksā par to vēl. Ja?
Nevis viņi jums kaut ko iedod, bet jūs vēl piemaksājat. Ja? Respektīvi, tās ir tādas ekonomikas lietas. Bet ideja ir kāda? Lēni labas lietas notiek. Ja? Labas lietas notiek lēni. Izaugsme nevar būt ātra, bez problēmām, bez sāpēm, nu vienkārši tā uz urrā. Tās ir utopijas, tās ir iedomas, tās ir fantāzijas. Reālajā dzīvē viss notiek daudz piezemētāk. Un tāpēc, draugi, kad jūs aiziet uz dievkalpojumu un noklausīšies to, cik dievkalpojums ir svarīgs, kā tas mūs sakārto, kā Dievs pie mums strādā, jūs ienākat dievkalpojumu, apsēžaties, paiet 7 minūtes, jūs domājat, nu kur ir tas efekts, kur ir, mācītājs teica, tūlīt būs, paiet 20 minūtes, jūs sākat nervuzēt, kaut kā nenotiek nekas, ja? Pusotru stundu jūs esat no savas dzīves vienkārši izmetuši ārā, ja? Vēl pie tam sakreņķējušies, sanervuzējušies un gaidītā efekta nekāda tā nav. Ja? Un jums liekas, piemānīja mūs, ja? Kārtējo reizi dzīvē piemānīja. Ja? Bet nu, nenotiek tā tas. Ja? Tas varbūt šodien tā McDonaldā notiek, vai tas varbūt notiek ar ļoti ātro 4G internetu, kur jums piedāvā kompānijas dažādas komunikācija un tam līdzīgi. Reālajā dzīvē viss ir daudz piezemētāk, daudz lēnāk. Ja? Un ar to ir jārēķinās. Tas tā kā ar manis piesaukto jau automašīnas braukšanas apgūšana. Ja? Lēnām un pamazām. Būs kaut kāds laiks. Es parasti saku tā, ja jūs nākat pirmās reizes uz dievkalpojumiem, apsēdieties kaut kur baznīcas aizmugurē, vai vispār uzkāpiet augšā balkonā, kur vispār neviena nav. Pasēdiet. Vienkārši pasēdiet. Mēģiniet sajust atmosfēru. Vienkārši nosēdiet vienu dievkalpojumu. Pavērojiet. Ko dara cilvēki, kā tas viss tur notiek, kāpēc, ko tur stāsta, ko tur dzied. Vienkārši mēģiniet iejusties tajā gaisotnē. Paņemiet dievkalpojumu kārtību. Vienkārši tā ar pirkstu velsiet līdzi. Lūk. Zvani, mūzika, sākumā liturģija, kas tas tāds? Draudze pieceļas, ok, labi, draudze pieceļas. Dziesma, laikam jāstās uz to tāfelīti, kur tie cipariņi, ja? Nodziedājām dziesmu. Mācītājs saka, Dieva tēva un dēla un svētā gara vārdā. Draudze, āmen. Ja? Nu tā, apmēram tā kā lūgu tiek lasīta, ja? Tur pa lomām viss ir sadalīts. Ir ok. Jūs vienkārši pirmās reizes vienkārši vērojiet, kas tur notiek. Un tad jūs pamanīsiet ar laiku vai varbūt uzreiz, ka tur patiešām ir tādi atsevišķi bloki dievkalpojumā. Tādas atsevišķas sadaļas. Grēksūdze, piemēram. Ja? Kāds nu, tas teksts tur ir, bet nu, principā tur ir grēksūdze. Tad tur ir, lūk, Kīrie, tāds dziedājums, Kīrie, Eleison, vai kungs apžēlojies, ja? Tur ir dziedājums gods Dievam augstībā, tur ir lasījumi no Bībeles, tur ir mācītājs prēdiķis, kuru viņš saka par kaut kādu konkrētu Bībeles vietu, tur ir ticības apliecību, mēs visi kopā sakām, tur ir lūkšana, kuru tur mācītājs tagad saka. Tur ir, lūk, svētā vakarēdiena liturģija. Citiem vārdiem, ir kaut kādi bloki, kuri vienmēr būs dievkalpojumā. Mazliet varbūt atšķirīgi noranžēti, mazliet varbūt ar kaut kādām niansēm, kā ir izvietoti, bet principā vienmēr būs grēksūdze. Grēksūdze, kā sevis redzēšana. Grēksūdze kā brīdis, kur es atnāku uz baznīcu, un te man ir iedots viens konteksts, kas nav man ikdiena. Te man ir viens iedots viens mūžības konteksts, jā, Dieva konteksts. Un es varu uz mirkli šeit būt baznīcā, relatīvā klusumā, mierā un padomāt.
kā man ir gājis šajā nedēļā. Kā man ir gājis, kas bijis labs, kas slikts, par ko es priecājos, par ko man kauns, ko es labprāt gribētu paturēt pēc iespējas ilgāk, ko es pēc iespējas ātrāk gribētu aizmirst vienkārši. Ja? Kas ir tas, ko es ļoti labprāt vienkārši atstātu šeit? Un cik es būtu laimīgs, ja es zinātu, ka es to drīkstu atstāt un neviens man to vairs nepieminēs. Ja? Tad tas ir, kas ir grēksūdze. Tā ir iespēja runāt ar Dievu, tā ir iespēja būt patiesam. Un, draugi, nenovērtējiet šo iespēju par zemu. Būt patiesam, būt autentiskam, tas nav pašsaprotami. Tas notiek ļoti reti mūsu dzīvē. Pietiekami reti, ka mēs spējam būt autentiski un patiesi. Un baznīca, lūk, ir tā vieta, kur mēs drīkstam tādi būt. Mēs saprotam, Dievu priekšā jau pēc būtības es nevaru izlikties. Es vienkārši esmu tāds, kāds es esmu. Un es zinu, ka es tieku pieņemts tāds, kāds es esmu. Un es drīkstu šeit būt tāds, kāds es esmu. Ja? Varbūt man ir kauns par to, kāds es esmu. Bet es šeit esmu un es drīkstu šeit būt. Un tas ir, kas ir grēksūdzes būtība. Un es domāju, ik viens, kurš ir kādreiz tā patiesi apzinājies, ka ir sadarījis kaut ko nesmuku, kaut ko varbūt pat ļaunu, kur varbūt ir nodarīts kādam pāri. Un ja jūs esat meklējuši izlīgumu, un tas otrs cilvēks jums ir piedevis, vai tas nav atvieglojoši? Vai tā nav fantastiska sajūta saprast, ka šitā lieta ir nokārtota? Ja? Citādāk tas bija reāli tā kā tāds akmens kaklā, tas vienkārši konflikts, tur vienkārši kā tāds damokls zobens karājās, beidzot tā lieta ir izrunāta, piedota, ir iestājies izlīgums. Draugi, tā ir absolūti atbrīvojoša izjūta. Jā. Mm. Bet tas ir kaut kas, atkal, kas ir pieredzes jautājums. Vai nu tu to piedzīvo, vai nu nē. Par to var runāt, tā kā es to daru. Lekcijas lasīt, bet tā pieredze vai nu ir, vai nu nav. A kā tu to vari piedzīvot? Nu tikai pamēģinot. Ja? Atnākot uz dievkalpojumu, mēģinot saprast, kas tad notiek tur grēksūdzē. Kas notiek tajā brīdī, kad mēs visi kopā tur sakam šo nosacīt vispārīgo grēksūdzes tekstu, mēs esam grēkojuši domās, vārdos, darbos un tā tālāk. Tad to jēgu tur mēs ieliksim to, kas mūsos būs. Nu, nebūs mūsos tās jēgas, tas teksts būs tukšs. Ja? Mēs tur ieliksim tik daudz, cik mēs arī katrs pats esam. Tātad grēksūdze kā iespēja paskatīties uz sevi no malas. Vēlāk dievkalpojumā tas dziedājums gods Dievam augstībā un tas, kas tur seko, tā ir tāda, nu kā man patīk, kā mācītājs Juris Rubenis saka, tā ir tāda savukārt Dieva uzlūkošana, Dieva redzēšana. Ja grēksūdzes laikā es cītīgi skatos uz sevi, izvērtēju sevi, izmeklēju sevi, ieskatos sevi, tad tajā brīdī, kad es esmu saņēmis grēku piedošanas pasludinājumu, kad es esmu saņēmis apliecinājumu, ka Dievs man ir piedevis, es esmu gatavs par to pateikties, es esmu gatavs dziedāt gods Dievam augstībā, respektīvi slavēt Dievu, pateikties šai realitātei, ka tā mani joprojām nes. Ka tā mani joprojām nes. Es drīkstu būt dzīvot šajā pasaulē. Ja? Gods Dievam augstībā kā tāda Dieva redzēšana. Bībeles lasījumi un sprediķis, kuru mācītājs tur saka, savukārt Dieva dzirdēšana, jo, kā jau atcerties, mēs runājām, caur Bībeles vārdiem Dievs mums kaut ko var pasacīt. Mēs klausāmies. Mēs dzirdam Bībeles lasījumus un pēc tam mācītā interpretācija par to. Mēs mēģinām saprast, ko tad es varu caur šiem vārdiem, caur šiem Bībeles vārdiem
sadzirdēt no Dieva savā virzienā. Mums kādreiz liekas, ka sprediķis ir varbūt tā vērtīgākā daļa dievkalpojumā, jo viņa vienlaikus ir varbūt saprotamākā daļa. Tādā racionālā nozīmē. Tur mēs kaut ko padziedājām, tad mēs tur ceļos pastāvējām, kaut kādas jocīgas lietas tur darījām. Bet tad tur mācītājs kaut ko sāk runāt. Tā puslīdz varēja saprast. Ja? Un tad liekas, ka mēs nākam uz dievkalpojumu šīs vienas lietas dēļ. Tās 15-20 minūtes paklausīties, ko mācītājs pateiks. Bet īstenībā dievkalpojums viss kopumā ir svarīgi piedzīvot. Visu kopumā to ir svarīgi piedzīvot. Un grēksūdze un gods Dievam augstībā, Bībeles uzklausīšana, mācītāja, sprediķa dzirdēšana, ticības apliecība, kurā mēs tad kopīgi vienojamies, kas tad ir tas, kam mēs ticam. Lūkšana kā runāšana uz Dievu. Tā viss ir, zināms, sagatavošanās. Sagatavošanās, lai piedzīvotu to, ko dēvē par dievkalpojumu kulmināciju, un proti svētais vakarēdiens. Svētais vakarēdiens kā piedzīvošana, kā sastapšanās ar Dievu. Sevis redzēšana, Dieva redzēšana, Dieva dzirdēšana, runāšana uz Dievu, sastapšanās ar Dievu. Sastapšanās svētajā vakarēdienā. Bet svētajām vakarēdienām mums vēl būs atsevišķa tēma, pašās beigās. Kas ir vakarēdienas, kāpēc, ko ar to darīt? Un visbeidzot, pēc vakarēdiena pašā dievkalpojuma noslēgumā svētības vārdi, kur mācītājs saka svētības vārdus un pārmet tādu lielu, lielu krustu un saka, ejiet vienkārši tālāk. Ja. Respektīvi, svētības vārdi kā patiešām iziešana pasaulē atpakaļ, ar šo Dievu svētību, ar šo iegūto pieredzi, atpakaļ ikdienā un sākās atkal mūsu mazais ritenītis, mūsu nedēļas ritenītis atkal griežās, esam iekšā, atkal vāveres ritenīs, skrienam, ejam, darbojamies. Un lēnām un pamazām griežās arī šis lielais baznīcas gada ritenis un aktualizē mūsos noteiktas pieredzes. Kad ir jāsēž, kad ir jāceļās, kad ir kas jādara, par to varētu runāt un runāt, ideja vienkārši. Nāciet, skatieties, intuitīvi sapratīsiet. Respektīvi, parasti baznīcā stāv kājās, kad ir lūk šis dialogs starp draudzu un mācītāju, kad tiek lasīti Bībeles lasījumi, kad tiek sacīts kādas lūkšanas, sēž parasti dziesmu laikā, uz ceļiem parasti ir, kad ir grēksūdes lūkšana vai tur tēvreizes lūkšana, kā kurās dievkalpojuma kārtībās. Ja? Bet tas, kurā brīdī tur celties, sēsties vai ko darīt, tas ir diezgan intuitīvi. Jautājums ir, vai jums to darīt? Tas ir iekšējās atbildes jautājums. Jo tas, ka dievkalpojuma kārtība to tā paredz, vai tas tā kā tur iederētos lūk draudze pieceļas, ja, ir okei. Okay. Bet jūs varbūt nejūtaties tā, ka jums vajadzētu ceļos mesties, vai kājās celties, vai vēl kaut ko darīt. Jūs to nedarat. Ja? Un nebūs tā, ka tagad pēkšņi visi ai, jaunais cilvēki. Ja? Nu tak varējāt uz ceļiem nomesties, ja? Nā, nebūs, tā nebūs. Varbūt kāds tur domās, laikam invalīds kāds, ja grūti viņam. Ja? Bet principā tādu tiešu uzbraukumu nebūs. Par to es gan visu esmu drošs. Ja? Bet tāpēc, kā jau teicu īpaši sākumā, ja jūs jūtaties pietiekami nedroši un nērti, apsēdieties kaut kur beigās. Tā nu gan nebūs patiešām, ka tagad visi griezīsies atpakaļ un skatīsies, ko tad jūs tur aizmugurē darāt, ja? Vai visu pildāt vai nepildāt. Ja? Nu lūk, baznīcas gads, tātad liturģiskais gads ar baznīcas dažādiem svētkiem aktualizē noteikts pieredzes. Mūzikas dzīve ļoti būtiska emocionālā tādā vēstījuma nozīmē. Un dievkalpojums ar saviem ļoti konkrētiem
blokiem, saviem konkrētiem elementiem, kuri ved mūs burtiski cauri kaut kādām konkrētām pieredzēm pretī kādai sastapšanās pieredzēji. Ja? Bet tas viss ir vārdi šovakar, bet tā realitāte iestājas tad, kad jūs ejat, darat, mēģinat un tam līdzīgi. Ja? Tas būtu tā kā jums iedot, lūk, nezinu, ar ko jūs braucat, ar BMW, piemēram, iedot jums BMW manuālu rokās un teikt, nu tad izlasi, iemācies, kā strādā dzinējs, kā tur kloķi visādi darbojās, kas ir ABS un tur kas tur. Ok, nu iemācījāties. Un mērķis jau ir braukt, mērķis jau ir iekāpt un ka šī mašīna tevi aizved kaut kur. Tas ir, kas ir mērķis. Tieši tas pats draugi ar dievkalpojumu. Te varētu stundām runāt par to, ko visu nozīmē dievkalpojumu, atsevišķi elementi un tā tālāk. Bet mērķis ir, ka jūs iekāpjat un tas jūs aizved kaut kur. Pieredze ir tas svarīgākais. Vai jums ir jautājumi par visu šo? Praktiski novērojumi varbūt? Jā. Tur, kur viņš kāpja augšā, no, jā, kancela, tur, kur viņš kāpja augšā, tas paaugstinājums, tā ir kancela, no tās parasti saka sprediķi. Sprediķis parasti tiek runāts no kancelas, tur no augšas. Ļoti vienkārši iemesli dēļ, tāpēc, ka baznīcas pirmsākumi, mēs zinām, ir nevis 21. Gadsimts, bet ļoti sen atpakaļ. Un baznīca ir dizainēta, teiksim, tā, lai mācītājs varētu maksimāli sadzirdami uzrunāt cilvēkus. Respektīvi, baznīca vai kancela šajā gadījumā kā mēdīs, mūsdienu valodā runājot. Tāpēc paaugstinātā vietā, tāpēc, lai mācītājs un arī baznīcas parasti akustiski ir veidotas tomēr diezgan labi, lai arī bez mikrofona mācītājs varētu uzrunāt, teiksim, auditoriju. Mūsdienās, jā, mēs lietojam visādas pastiprinošās iekārtas un varbūt tur, kur šie mikrofoni tiek lietoti, tur tāda veida paaugstinājuma kā kancela tehniski vairs nebūtu nepieciešami, kaut kādās mūsdienīgās, modernās baznīcās mācītāji varbūt pat stāv vienā līmenī vai varbūt, nu, mazliet uz kaut kādas mazas nelielu paaugstinājumu pakāpušies, lai tīri vizuāli viņu varētu redzēt kā galveno runātāju. Bet, principā, kancela ir mēdījis. Jā, tāpēc tur mācītājs, kad saka savus prediķi uzkāpi tur augšā. Dievkalpojumu? Tā nav gadījies vēl. Tā nav gadījies. Bet es pat nezinu, jūs man pārsteidzāt, ja? Es tagad sākšu domāt, ko es darītu, ja jūs atnāktu viens pats uz dievkalpojumu. Ja? Es domāju, mēs kaut ko sarunātu. Ja? Redziet, nopietnāk runājot, šeit mazliet atšķiras varbūt protestantisko baznīcu, tā skaitā luterāņu baznīcu, izpratne no katoļu baznīcas, teiksim, izpratnes par dievkalpojumu. Jo katoļu baznīcā priesterim ir jānotur dievkalpojums katru dienu, neatkarīgi nenokā. Viņš ir viens pats baznīcā, viņš viens pats notur dievkalpojumu. Ja? Jo tur ir svarīgs šis, nu, viņu izpratnē, šī Kristus upura, teiksim, upurēšana, šis svētā vakarēdiena iestādīšana, atkārtojot visu to evaņģēlijas stāstu. Un tas priestim ir jādara neatkarīgi nenokā. Viņam vienkārši, nezinu, reizi vai divas reizes dienā ir principā vienkārši jānovada mise. Ja? Ir kāds, nav kāds, tas viņu neinteresē. Protestantiskajā baznīcā
nav šis obligātā rituāla, teiksim, uzstādījums. Drīzāk protestantiskajā izpratnē dievkalpojums tomēr ir pasludinājums cilvēkiem. Ja? Un, ja atnāk lūk viens cilvēks, tad, kā jau teicu, kaut ko sarunāt ar viņu, ja, lai šis pasludinājums varbūt neizvēršās tādā formālā veidā, tur uz pusotru stundu, vienam cilvēkam. Ja. Bet tur tas obligātums, teiksim, protestantiskajā baznīcā, viņš nav tik izteikts kā Romas katoļu baznīcā. Tas ir viens un tas pats. Jā, katoļu baznīcā iestiprināšana ir pirmo reizi saņemt svēto vakarēdienu. Jā, tas ir iesvētīšanas brīdis, kad viņi lūk tiek iestiprināti, viņi pirmo reizi mūžā saņem svēto vakarēdienu. Un parasti tas notiek kaut kādā agrīnā patsmitnieku vecumā, 11, 12 gadu vecumā, kad viņi ir izgājuši kaut kādu veidu tādu nosacītu apmācību, katehēzi, un tajā vecumā viņi pirmo reizi tiek iestiprināti, saņem svēto komuniju, jeb vakarēdienu. Jā. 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 No. No, es vienkārši pati nebiju saskārusies ar to, ka ir tāda atsevišķa tā sauc par iestiprināšanu. Man pašai ir situācija, tad es esmu lutera, jā. Jā. Es gribu kļūt par krustpāti lutera un bērnam. Jā. Es esmu laulāta katoļu baznīcā. Jā. Un jautājums ir kāds? Es gaidu to jautājumu. Jā, skaisti. Jā. Man nav nejausmas, kā tas ir saistīts ar to. Nē, klau, var sakot tā, piedzimst bērniņš, viņš tiek nokristīts, pieņemsim, tiek nokristīts, katoļu baznīcā, luterāņu baznīcā, bērniņš izaug par jaunu skaistu sievieti un grib laulāties, ja? Piemēram, luterāņu, es esmu lūk luterāna, vai ne, es gribu laulāties luterāņu baznīcā, es esmu tikai kristīta, okei, okay. Jums jānāk tātad iesvētas mācībā, jūs tiekat iesvētīti luterāņu baznīcā un esat konkrētās luterāņu draudzes locekļi. Ja? Luterāņi. Pieņemsim, jums nav draugu vai draudzenes, jūs vienkārši esat nolēmuši iziet iesvētas mācību, jūs esat iesvētīts luterāns. Bet jums uzrodās draugs vai draudzene, kas ir katolis. Viņš saka, es gribu laulāties, bet es gribu to darīt katoļu baznīcā. Jā, katoļu baznīca jūs salaulās, bet viņi prasīs, katoļu baznīca prasīs atļauju savam bīskapam, bīskapu vai es, priesteris, katoļu priesteris, drīkstu savu katoli, savas draudzes katoli, salaulāt ar šo luterāni. Un bīskaps visticamāk teiks, okei, labi, lai jau laulājās, jo katoļiem ir svarīgi, ka laulību brīdī katoļu priesteris pieņem laulību solījumu. Ja jūsu draugs vai draudzene, katolis būdams, teiks, ai, man ir nosacīta viena alga, kurā baznīcā mēs laulājamies, mēs varam to darīt arī luterāņu baznīcā, un jūs laulāsties luterāņu baznīcā, mēs arī laulājam luterāņus ar katoļiem, un mums pat nav atļauja jāprast nevienam, mēs principā to daram, bet, ja jūs luterānis un katolis salaulāsties luterāņu baznīcā, un laulības solījumu būs pieņēmis luterāņu mācītājs.
Katoļu baznīca šīs laulības neatzīs un uzskatīs, ka jūs joprojām dzīvojat ārlaulības tātad grēka pilnās attiecībās. Un jums tiks liekta pieeja pie visiem sakramentiem Katoļu baznīcā. Tā kā, ja kāds jūs esat katolis un gribēt laulāties un grasāties to darīt Luterāņu baznīcā, jums ir jārēķinās, ka Katoļu baznīca reaģēs uz to ļoti strikti un pietiekami konsekventi. Ja? Iekšā laidīs, bet pie sakramentiem iet nedrīkstēs. Ja? Respektīvi, neviens sakramenti nedrīkstēs izmantot. Bet Katoļu baznīca laulā katoļus ar citu konfesiju pārstāvjiem, jā, tikai viņi parasti prasa atļauju bīskapam. Katoļu baznīca nešķir laulību. Katoļu baznīca uzskatīs, ka jūs esat salaulāti. Jūs varat darīt, ko gribat, juridiski šķirties, 15. reizi reģistrēt attiecības. Katoļu baznīca uzskatīs, ka spēkā ir tikai laulības, kas ir noslēgts Katoļu baznīcā. Viss pārējais vienkārši ir laulības pārkāpšana. Un savukārt tas, ko sauc par baznīcas tiesu, kur baznīca anulē laulības, Katoļu baznīca var pasludināt tikai vienā gadījumā, ka jūsu laulība vispār neskaitās. Viņi var anulēt laulības faktu tādā nozīmē, ka atrast kaut kādu iegānstu, lai pateiktu, ka laulība vispār nav bijusi notikusi. Ja? Bet, ja laulība ir notikusi un viņa bijusi ir leģitīma un valīda, tur nav nevienu iemeslu. Tāpēc jau Katoļu baznīcā šī tiesa ir ļoti skrupulosa. Viņa tur pēta visas sīkumus un detaļas. Ja viņa pateiks, ka laulība ir bijusi derīga un leģitīma, baznīca nešķir laulību un Katoļu baznīca acīs jūs uz mūžīgiem laikiem esat salaulās ar konkrēto cilvēku. Un tālāk ir sirdsapziņas jautājums, jā. Ko jūs ar to darat? Šajā gadījumā atgriežoties pie tēmas par iesvētībām, vai iesvētību fakts, ka es pievienojos jūsu draudzei, ir vienkārši tā, ka viņa ir salaulātajā Katoļu baznīcā. Jā. To jau es atbildēt nevaru. Nē. Katoļiem ir arī iesvētības. Cilvēkam pašam ir jāzina, vai viņš ir iesvētīts vai nav. Jā. Starp citu, pareizticīgo baznīcā nav iesvētība, ja? Bet nu nejauksim jums prātu vēl ar šito visu. Labi, paldies, draugi, tiekamies nākam otrdien 7:00 vakarā.